Ir divas lietas, uz ko var skatīties mūžīgi. Tas ir kā tek ūdens un kā deg liesmas. Un trešā lieta liepainiekam ir šis taurens. Kad viņu pirmo reizi uzlika, es jau biju jauns un skaists. Tagad vienkārši skaists. Bet taurens palicis. Es vēl atceros gadsimt mijā, cilvēki fotografējās ir šī taureņa. Un tagad atkal grib to būt. Varētu palūkt, ka man nofučē.